4. aprīlī Jelgavas kultūras namā notika Ukraiņu kultūras dienu noslēguma koncerts Ukraiņu sirdspukstu ritmi pavasarī. Koncertā piedalījās Ukraiņu biedrības no Latvijas, Igaunijas, Ivano-Frankovskas bērnu un jauniešu centra vokālā studija no Ukrainas. Šis koncerts arī ieskandināja festivālu Ukrainas kultūras dienas Baltijas jūrā. Jelgavā esam pirmo reizi. Iespaidi ir ļoti patīkami. Jāatzīst, ka pilsēta tiešām ir interesanta. Tikāmies ar ļoti daudz cilvēkiem un šajās dienās esam jau uzsākuši darbu pie 4 projektiem, kurus sāksim realizēt no šī gada maija. Šo projektu ietvaros Latvijas bērni piedalīsies festivālā Agņi Ratuši, kā arī Jelgavas skolotāji dosies uz Ukrainu pieredzes apmaiņas un arī atpūtas braucienos. Tikpat krāšņi, kā šie svētki, tiek organizēti pasākumi arī citām mazākumtautībām. Apzinoties nepieciešamību veicināt nevalstisko organizāciju sadarbību, Jelgavā tika izveidota Sabiedrības integrācijas pārvalde, kuras telpās mājvietu radusi Jelgavas Nacionālo kultūras biedrību asociācija. Pirmkārt, apvienojoties Jelgavas Nacionālo kultūru biedrību asociācija, kur ir 7 nacionālās biedrības, mēs atbalstām viens otru ar daudzām lietām. Mēs palīdzam organizēt pasākumu ar idejām, ar saviem darbiem, ko mēs varam palīdzēt viens otram. Mums ir jumts virs galvas, ir siltas telpas, mēs varam tikties. Ir izstādei vieta, ir koncertam vieta, literārie vakari arī ir iespējami pie mums. Dažādi radošās darbnīcas, viss ir tiešām ļoti atbalstīts no integrācijas pārvaldes. Ļoti svarīgi, ka šīs telpas biedrības var izmantot bez maksas. Redzot šo risinājumu darbam ar mazākumtautību organizācijām, jāatzīst, ka jelgavnieki ir izstrādājuši optimālu variantu, kas ļauj sekmīgi īstenot kopīgus mērķus. Daudziem sabiedrības integrācijas pārvalde galvenokārt asociējās ar mazākumtautību kultūras biedrībām un ir paveikts liels darbs, lai 7 biedrības Jelgavā justos kā mājās. Ir virkne iestrādātu darbu projektu, kas nu jau ir kļuvuši par tradīciju. Pareizticīgo Ziemassvētku koncerts, lieldienu pasākums, labdarības tirdziņi, aktīva piedalīšanās pilsētas lielākajos svētkos. Taču tas ir tas, ko pilsētnieki pamana, bet milzīgs darbs tiek veikts ikdienā, kas citu acīm paliek apslēpts. Visaktīvāk tiek strādāts tieši pie tā, lai palīdzētu organizācijām piesaistīt finansējumu savu mērķu realizēšanai. Aizvien biežāk plašāka sabiedrība pamana biedrību pašu veidotus pasākumus vai viņu iesaistīšanos pilsētas rīkotos svētku koncertos. Notiek arī daudz dažādu citu aktivitāšu nodarbības, izstādes, sociālie projekti. Nobeigumā jāatzīmē, ka šis Ukraiņu dienu noslēguma koncerts bija apliecinājums par savstarpējo dažādu tautību cilvēku draudzību Jelgavā. Koncerta programma simboliski parādīja, cik veiksmīgi savies latviešu un citu tautu kultūras.